Apvienojot divas vadošākās LED tehnoloģijas, LG radīs jauno QNET televīzoru. Šī sasniegums nav palicis nepamanīts arī no eksperta puses, jo 2022. Gadā tas saņēma CES inovācijas balvu. Bet kas tad ir šī inovatīvā tehnoloģija? Tas ir apvienojums starp kvantum dot tehnoloģiju daudziem mazajiem punktiņiem, kas ir 20 000 reižu mazāki par cilvēka mata biezumu. Katrs izdala gaismu, tādā veidā ražojot dzidrākas un kontrastākas krāsas. Un nanocell tehnoloģija. Tā ar nanodaļiņu palīdzību izfiltrē no RGB viļņiem nepilnības, nodrošinot precīzas un realistiskas krāsas. Taču ar to vien nepietiek, lai iegūtu tik prestižu balvu. Televizors aprīkots ar jaunākās paaudzes Alpha 7 procesoru, kas izmanto dziļas mācīšanās algoritmu, lai uzlabotu jūsu skatīšanās pieredzi. Iekārtojoties ērtāk un baudiet izcilo kino, ko piedāvā LG QNET. Filmmaker mode saglabā sākotnējās krāsas, iestatījums un kadru skaitu sekundē, lai varat izbaudīt kino gluži tā, kā iecerējis režisors. Un HDR 10 Pro tehnoloģija automātiski pielāgo ekrāna spilgtumu vēl vairāk, uzlabojot standarta HDR saturu. Bet visapgrūtinošākā darbība kino skatīšanas procesā ir ierakstīt filmas nosaukumu meklētājā. Taču arī par to LG ir padomājis. Magic Remote pults rakstīšanu padara vieglāku kā nekad. Brīvi norādiet un klikšķiniet jebkuru uz ekrāna, vai vēl vienkāršāk izmantojot AI asistenta balss kontroli. Protams, nedrīkst aizmirst arī par spēlēm. LG QNET nodrošina cloud gaming piekļuvu 1000 spēļu, pateicoties iebūvētam GeForce Now. Papildus jau tā 120 Hz atjaunošanas ātrumu, AMD FreeSync Premium ļaus jums izbaudīt straujas spēles, vēl mazāk raustīšanām un aizturēm. Nāciet pie mums uz veikalu un izbaudiet bildi klātienē. Gaidīsim!